Čau, labrīt! Biju pazudis. Biju pazudis, jā. Vainīgs. Sekoju līdz ziņām. No rīta līdz vakaram skatījos ziņas par to ārprātu. Centos saprast, kas notiek. Šausmas. Tik ilgi skatījos, kamēr uznāca kaut kāda depresija vispār. Vairs negribējās neko ne filmēt, ne darīt, neko vispār. Brauksim strādāt. Svētdienas vakar atbraucu uz bāzi, izgulējos, noskaloju mašīnīti. Un jābrauc uz nākotni krauties, bet ir caurums piekabas ritenē, jābrauc uz servisu. Varam braukt, sākt strādāt. Bija nagla, vārda tiešajā nozīmē. Kārtīga nagla ar ievām. Un braucam uz nākotni. Kadreiz filma tāda bija, man liekas. Amerikāņu filma Atpakaļ nākotnē. Izbrauciet cauri un te apriezies, lai tas vējš atkal nepūš virsū uz kabīnos čaptus. Tā kā tu stāv, tad iet virsū, jā? Jā, te priekšā ir tas laukumiņš, tad tu varēsi apriezties. Labi, labi. Jo es šorīt esmu mazgājies, man negribas noputēt. Es arī mazgāju, bet es noputēju tagad. Kilometru uz Rīgu, uz ostu. Tā, jāuzrakst vēl pavadzīmi pašam. Te neviens neko nerakst. Svāri nestrādā, pavadzīmi pats uzrakst. Interesanti, ka jāraksta, tad jāraksta. Te mums rinda. Tad jāiet paņēmt ēdamais. Te priekš tiem, kas izsalkuši ostā. Lodziņš ir no otras puses. Labdien! Man kāda komplektiņa. Zivju zupiņa,
Kotletīte vai visu sirsniņas? Kotletīte. Griķi, rīs, kartupeļi? Griķi. Zivju zupiņa. Zivju zupiņa un kotleta, griķi, kāposti. 4,50. Sākās kustība, pusdienlaiks beidzēs. Laikam es trāpīju tieši uz pusdienlaiku, tad par nekādu kustību nebija, kad pusstundu. Nu, gaidam mūsu cipariņas, burtiņas uz tablo. Mašīnas numurs, piekaps numurs, noliktavs numurs. Būs labi, gāžu māra. Braucam atpakaļ. Atpakaļ uz nākotni. Čau, labrīt! Pamodāmies Miltiņos, vakar aizvedu otro kravu vēl, paspēju izbērt pēdējā brīdī. Līdz 7 mosts strādāju, atbrauc bez 15.7. Pa galvu, pa kaklu, mudīgi, mudīgi. Līdz 7 izbēru. Brauc uz Miltiņiem, Miltiņi. Miltiņi ir starp nākotni un Dobelti pa vidu. Krausmies uz Liepāju. Mareks, Ainārs, es, Valdis un Gint. Pēc tam nezinu, kādu plānu Liepājā. Vai pa vietu tur atkal jāpurzās būs. Vai kāds minerāļas kraus, nezinu. Ko, brauksim uz svariem. Mareks ar Ainārs jau nosvērās. Tā, ja viņi te 8 sāk.
Tā jau viņi te 8:00 sāk, bet laikam apsargs bija noziņojis saimniekam, ka pilsēta mašīnām. Šis jau, man liekas, kad uz 7:00 atskrēja, jau teica, davai, braucam, kraujam. Braucam uz Liepāju 158 kilometri man rāda. Braucām uz Vējaino. Nav nekāda vēja, gan šodien smūks laiciņi. Plus 7 grādi, saulīti pa zemes virsu ripo. Prieks strādā. Gatavs varam braukt uz 9. noliktā. Tu, Marek, izbēji? 9. noliktā mums bija. Vai pilns jau, ne? Nē, kā nē. Vai jums jau vajadzēja to signālu, es jau nezinu, bet... Nē, Ivars tā arī pateica, ka mēs pat taisnā varam braukt uz 9. Skaidrs. Izbērām graudiņus. Zvanīju šefam. Krausim minerāļus uz Daugavpili. Ierastais maršruts, bet sen nav braukt. Pēdējo reizi vēl dziļa ziema bija, ka bijām tur. Es baigu operatīvu. Piebraucām, pieteicāmies, ka gribam krauties. Pagāja kāds 10 minūtes un viss notiek. Šausmīgi putviņš tagad. Ziemā laikam viņš bija mitrāks. Absorbē mitrumu laikam.
tagad tādi mākoņi iet pa gaisu kraujot. Tālāks ceļš priekšā varam braukt. Pūkstens jau ir bez 15.1, tad jau jā, būs jau tumšs galā. Rīts vairs nav, 11 jau, labdien, esam Rīgā atkal, braucu uz elevātu, ar vienu kravu jāpaņem uz tukumu, kaut kāds atlikums, elevātors ir elpo, cik es vedu graudas, jau 10-11 gadi, es atceros, katra sezona, katrā ražā viņi saka, viss pēdējais gads mūs taisa ciet, mūs te likvidē, nezinu, būvēs jahtas piestātums un ko tur, ja prāma piestātums, nezinu. Viss pēdējais gads, tā 10 gadi jau. Bet ir kaut kas jau tur briest, tur jau visi dzelzceļa līnijas, viss ir nolikvidēts. Nav jau īsti ērtā vietā parocīgā, tas elevātors gandrīz vai Rīgas centrā. Ražā visi smagie vandāvs pa Rīgu. Saskrien baigā rinda, tad tur atkal vietas nav, kur visiem sastāties. Tagad bišķi tur visi pieklūs, tur apkārt kaut kādi biroji bija, vai kas tur bija, es pat nezinu, tur vieglē bija stāvē divos stāvos bez mazvai. Maks stāvietas bija ar šlagbaumiem. Smago knap cauri varēja izlīst. Tagad ir baigais klusums tur. Jā, pārbrauktu vēl ir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bet te viss ir novākts, te vairs nekā nav. Te jau arī bija mūžīgā problēma un pat vienreiz pauze sanāca. Uztaisīt pārbrauktu ciet, vagons stum prom apakaļ. Es taču stāvēju gaidīju 45 minūtes no stāvēju. Nevarēju tik pāri. Vismaz gulšņām labs pielietojums atradies. Bortiņi gar malām sanāca labi. Taču kāds labums. Nu jā, te bija visādi parkingi, tur, te visur bija pa maksu stāvēt, nekur nedrīkstēja, un zīmes visādi. Kaut kādi biroji te bija, un traknajos gados tas vēl bija. Jāiet pēc caurlaides, vismaz agrāk vajadzēja caurlaides. Tehniskās pases un tiesības. Teica kvieši, tagad saka kauzas, nezinu, man vienal, ko iekraus, to aizvedīt. Apgriezīšu uz otrādi, sagriešu aizmugurs.
putekļi iet pār kabīneti. Tas nav labi. Būs jābrauc uz Miltiņiem atkal. Aplis noslēdzies. Mums vēl laikam sen kraujās Miltiņos, man tik te čarter reizi piespēlēja.